Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos no Jāņa atklāsmes grāmatas, kas pēc senas Bībeles lasīšanas kārtības ir viens no šai dienai paredzētajiem lasījumiem. Kad atskanēja piektā eņģeļa taure, es ieraudzīju zvaigzni nokrītam no debesīm uz zemi. Un tai tika dota bezdibens akas atslēga. Tā atslēdza bezdibens aku, un dūmi kāpa augšup, kā no milzīgas krāsnes. Un sauli un gaiss aptumšojās no akas dūmiem. No dūmiem nāca siseņi uz zemes, un tiem tika dota vara, kāda uz zemes ir skorpioniem. Tiem tika teikts, lai tie nenodara nekādu ļaunumu nec zālēju uz zemes, nec visam, kas zaļo, ne kokiem, bet vienīgi cilvēkiem, kuriem uz pieres nav Dieva zīmoga. Tiem netika dota vara nonāvēt cilvēkus, bet pārbaudīt viņus 5 mēnešus ar mocībām. Un mocības bija tādas, kā no skorpiona, kad tas iedzeļ cilvēkam. Tajās dienās cilvēki meklēs nāvi, bet neatradīs. Viņi dedzīgi algs nomirt, bet nāvi bēgs no viņiem. Siseņi pēc izskata bija līdzīgi zirgiem, kas sagatavoti karam. Un uz galvām tiem bija itin kā vanagi, kā vainagi no zelta, un to seja bija kā cilvēku seja. Viņu mati bija kā sieviešu mati, un viņu zobi kā lauvām. Un viņu bruņas kā dzelzs bruņas, un viņu spārnu radītais troksnis kā daudzu kaujas ratu dārdoņu, zirgiem traucoties uz cīņu. Astes tiem bija kā skorpioniem un arī dzeloņi, un viņu astēs bija spēks nodarīt cilvēkiem ļaunumu 5 mēnešus. Par viņiem valda ķēniņš, bezdibeņa eņģelis. Ebrejiski viņa vārds ir Abadons, bet grieķiski Apollions. Vienas bēdas pagāja. Redzi, nāk vēl 2 pēc tam. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tevi lūdzam svētī mums tos pārdomājot. Ļauj mums katram dzirdēt un satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Jāņa atklāsmes grāmata ieņem tādu pavisam īpašu vietu jaunās derības grāmatas starpā. Tas ir tāpēc, ka tā ir vienīgā no daudzajām apokalipsēm, kas ir iekļuvusi kristiešu centrālo svēto grāmatu sarakstā, ko mēs devējam par jauno derību. Apokalipses Lūk, šādi un līdzīgi teksti bija ļoti populārs žandrs Jēzus laikā. Pat šis vārds nozīmē atklāsme vai atklāšana vai atsekšana. Un tā doma ir tāda, ka lasot šādus tekstus, mīklainu norāžu veidā tiek atsekta vai atklāta dziļākā patiesība par to laikmetu un pasauli, kurā mēs dzīvojam. Apokalipses bija grāmatas, kas sastāvēja no dažādām vīzijām par to, kādi ir priekšā stāvošie notikumi un kā tie varētu noslēgties. Raksturīgai šīm grāmatām ir ļoti daudzas metaforas un līdzības. Un šīs sarežģītās, neparastās valodas iemesls bija politisks, jo šīs apokalipses un vīzijas bieži vien vēstīja par pastāvošajām varām un valstīm, kuras tika pasniegtas negatīvā veidā, kā ļaunums, ar ko būtu mums un Dievam jācīnās. Tāpēc drošāk bija runāt par šīm varām un valstīm un valdniekiem nevis tiešā veidā, bet apzīmēt tās ar dažādiem tēliem, zvēriem, briesmoņiem, dažādiem skaitļiem, mīklām, lai visu sacīto nevarētu uzskatīt par politiski bīstamiem atklāti dumpinieciskiem tekstiem. Savukārt tie, kam bija ausas dzirdēt, vienalga jau saprata, kas ar to ir domāts,
jo tēli bija ņemti no tās valodas, kas tika lietot arī ikdienā. Nu, tas ir mazliet līdzīgi tam, it kā šodienas situācijā mēs dzirdētu kādu pēkšņi dedzīgi runājam par lielo brūno lāci austrumos, kurš mēģina aprīt visu, kas ir ceļā un apdraud arī mūs. Un to sakot, mēs gaidām, ka savējie sapratīs, ka runa jau nav par lāčiem, bet par notikumiem ģeopolitiskā sfērā. Bet šī aizplīvurotā valoda ļauj mums izteikt viedokli vienlaikus kaut kā atklāti neuzbrūkot konkrētām personām un varām, un nepieciešamības gadījumā mēs varam paslēpties paši zem saviem simboliem. Tieši tāpēc es gribu šovakar uzsvērt, ka apokalipses, tai skaitā Jāņa atklāsmes grāmatu, skaidrot ir vienmēr tāds nepateicīgs uzdevums. Pirmkārt jau tāpēc, ka parasti tās runā par konkrētām vēsturiskām norisēm, kas šodienas lasītājam ir tik svešas, ka mēs tur dabiskā veidā gandrīz neko nesaprotam un neatpazīstam. Un mums ir vajadzīgs iepazīties ar milzīgi daudz papildu informāciju, lai mēs sāktu nojaust, par ko ir runa. Bet no otras puses tas nepateicīgais ir tas, ka redziet dažādu cīņu, dramatisku netaisnību, briesmu, karu momenti nekad cilvēces vēsturē nav trūkuši. Un tāpēc vienmēr ir arī atradušies kādi, kuri pamanās šo pašu Jāņa atklāsmes grāmatu kaut kā tā skaidrot un locīt, lai beigu beigās iznāktu, ka tā runā tieši par mums. Tieši par to laiku, kurā mēs dzīvojam. Par tiem konkrētajiem jaunievedumiem, par tām konkrētajām politiskajām situācijām mūsdienu pasaulē, kaut kā tieši par tiem mūsu ideiskajiem pretiniekiem, par kuriem tad mēs varam sacīt, nu redzēt, tas viss jau sen ir paredzēts, un Dievs drīzumā nāks un viņus atmaskos un satrieks. Un tas nekas, ka pasaules galu ir gaidījušas pilnīgi visas paaudzes pirms mums. Nekad vēl nav bijis tāds laikmets kristietības vēsturē, kad kāds neteiktu šobrīd Jāņa atklāsmes grāmatas teksts piepildās. Gals ir tuvu, pasauli tuvojas sabrukumam, antikrists ir mūsu vidū. Tie un tie cilvēki ir tie īstie vēlna kalpi. Briesmas jau ir redzamas. Jāsāk gatavoties, jāapliecina sava lojalitāte, jāsaprot, ka jācīnās ir līdz galam. Tas nekas, ka toreiz tas nepiepildījās. Neviens jau neko vienalga nav iemācījies. Vēl ar vienu ir cilvēki, kas saka, nu jā, nu toreiz nepiepildījās, bet šoreiz es gan zinu un redzu, ka te ir runa par mums. Gals ir tuvu. Un tāpēc es vēlos šovakar mazliet apstāties pie šī jautājuma. Kas ir tas, kas rada noteiktos cilvēkos un noteiktos vēstures periodos? Šo izmisīgo vēlmi saskatīt pasaules gala tuvumu. Saskatīt to, kas šeit tiek sacīts, un mēģināt to attiecināt uz savu šodienu. Es nemēģināšu skaidrot šo konkrēto fragmentu, kas, kā jau es sacīju, zināmā mērā nejauši ir nonācis mūsu priekšā, jo pēc senās kārtības katru dienu ir jālas kāda porcija no jaunās derības evaņģēlijiem un kaut kas no tā, kas nav evaņģēlija, un šobrīd šī senā kārtība iet cauri atklāsmes grāmatai. Vienkārši cita starpā šī viena eņģeļa bazūna mūsu priekšā. Konkrētais fragments aprakst vienu no septiņām bazūnēm, kas iezīmē mocību un pārbaudījumu periodus, kas Jāņa atklāsmes grāmatas autora izpratnē stāv priekšā cilvēcei un te godīgi jāpiebilst viņa laikmeta cilvēcei. Jo simboli ir ļoti sarežģīti un norādes ir ļoti komplicētas. Te varētu veltīt ļoti daudz laika un enerģijas, lai kaut kā mēģinātu to saprast. Bet es jautāšu, kāpēc cilvēkiem patīk šie teksti? Kāpēc visos laikos ir cilvēki, kas pastiprināti runā par pasaules galu?
kuri nelasīs tās rakstu vietas, kā piemēram vārdus no Mihas grāmatas, ko mēs dzirdējām lasījumā. Nu, kā tad, lai es tuvojos Dievam? Un tiek dots ļoti skaidrs vienkāršas atbildes. Īsta no taisnīguma. Mācies būt žēlsirdīgs. Mācies būt pazemīgs Dievu priekšā. Nē, nē, tās mēs nelasam. Mēs lasam par tiem siseņiem, kas ir līdzīgi skorpioniem, kuriem zobi ir kā lauvas zobi un mati kā sieviešu mati. Lūk, tas mūs interesē to atšifrēt. Kāpēc šādi teksti bieži vien ir mīļi? Vai mēs esam aizdomājušies par šo fenomenu? Un redzēt, pirmā doma varētu būt, nu, tas ir tāpēc, ka mūsu vidū ir kādi patiesi dedzīgi vīri vai sievas, kuri patiešām rūpējas par to, kas pasaulē notiek. Var jau būt, ka tas ir ļoti pareizi. Nebāzt galvu smiltīs vai mācīties lasīt laikmeta zīmes. Proti mēģināt reāli saprast, ka tiešām taču tā ir, ka cilvēce pati sevi draud iznīcināt vai vismaz pakļauj nāvējošām briesmām. Dabas piesārņošana, resursu izšķērdēšana, milzīgās militārās iespējas, kas mums ir pavērušās. Tās taču vada burtiskā nozīmē apdraud mūsu eksistenci. Nu, un tad nu, mēs par to brīdinām un mēs par to runājam, ka tuvojamies galam. Tomēr, diemžēl, šī atbilde, lai cik arī man to gribētos pieņemt kā labāko skaidrojumu apokalipšu popularitātei, tā sašķīst druskās pret vienu vienkāršu novērojumu, ka lielākajā daļā pasaules gala gaidīšana un sludināšana nav vērsta uz kaut kādām pozitīvām pārmaiņām, kur cilvēks sacītu, nu redziet, kas mums draud, darīsim kaut ko, lai tas ar mums nenotiek. Aizsargāsim tos dabas resursus, samazināsim tos izdevumus karam. Nē, nē. Tā ir vienkārši spriedums par to, cik viss ir nepareizi. Un šis spriedums tiek pasludināts veseliem kultūras un vēstures laikmetiem, milzīgām teritorijām, kuras ir pakļautas ļaunumam un maldiem. Mūsu mērķis nav kaut ko mainīt, jo saskaņā ar šiem apokaliptiskajiem tekstiem un noskaņām, tur jau neko nevar novērst. Tā jau ir vīzija par to, kas neizbēgami notiks. Tā nav runa par vēlēšanos glābt situāciju. Te ir vēlēšanās paziņot to, ka viss ir ļoti, ļoti slikti. Un jūs tūlīt redzēsiet, cik ļoti viss ir slikti. Tad kas ir tas, kas mūs vada? Kāpēc cilvēki par to labprāt runā. Te atkal vajadzīgs mazliet vēsturē ielūkoties. Redziet, oriģināli šie apokaliptiskie teksti tika rakstīti cilvēkiem, kas piedzīvoja vajāšanas, kuru cerības bija apspiestas un sagrautas. Šo tekstu uzdevums, lai cik mums tas nelikto savādi, un tagad mēs nolasam, piemēram, šādu fragmentu, vai nejauši atšķiram Bībelē Jāņa atklāsmes grāmatu un kaut kur vidū sākam lasīt, mums tas noteikti neliksies tā, bet šo tekstu dziļākais uzdevums bija iedrošinājums. Jā, jā, mēs viņus izlasām kā tādus ļoti biedējošus tekstus, bet īstenībā šie dramatiski pilnie teksti ir domāti tam, lai mūsu sirdis stiprinātu. Te tiek aprakstīti spēki un varas, kas dara mums pāri. Lai pēc tam vēl dramatiskākā veidā parādītu, kā šie spēki tiek satriekti pīšļos un patiesības vien īsto uzvaru. Mērķis citiem vārdiem bija vienmēr pateikt vienu. Ne viss, kas šobrīd pasaulē izskatās varans un biedējošs, patiesībā tāds ir. Vēsture izspēlē ļoti negaidītus jokus. Dažu gadu gaitā sabrūk impērijas, kas līdz tam likās pilnīgi mūžīgas un nesatricināmas. Un tas ir tāpēc, ka Dieva vara ir pār visām cilvēku varām un plāniem. Tāpēc, ka mēs plānojam, bet Dievs dara. Un tāpēc šie teksti sacīja, ir vērts paļauties. Ir vērts redzēt, kā ļaunums sabrūk pats zem savas varas
un ir vērts zināt, ka Dievs nevienu mirkli mūs nav atstājis. Bet redziet, tad, kad mēs šādi rakstam, kad mēs koncentrējamies uz tām mocībām, uz tiem dramatiskajiem notikumiem, kur tie Dieva ienaidnieki beigu beigās gribēs nomirt, bet nevarēs, tā viņi cietīs. Nav iespējams nepamanīt to, ka tur tik viegli iezogās arī tāda zināma atriebības un atmaksas sajūta. Proti, mums patīk lasīt par to, kā tiem sliktajiem slikti iet. Mums patīk lasīt, kā tās mocības sagaida tos, kas uzdrošinās šobrīd domāt savādāk nekā mēs. Mēs esam bijuši apspiesti, bet mēs zinām, ka reiz mūsu apspiedēji, kā tas šajā mūsu šodienas tekstā dramatiski bija attēlots, piedzīvos tādas briesmas, ka labprātāk būtu miruši, nekā turpinātu ciest, bet viņi nevarēs pat to. Nāve no viņiem bēgs. Viss būs jāizjūt, viss būs viņiem jāizsāp līdz galam. Kam un kādos brīžos to patīk dzirdēt, par to īpašā veidā domāt? Droši vien tas saistās ar mūsu pašu pārdzīvojumiem, ar tiem, kuru sirdis sāp, kuri jūtas pazemoti un vēlas redzēt Dieva iejaukšanos dramatiskos veidos, lai beidzot lietas nostādītu īstajā veidā un gaismā. Kad viņš beidzot nāks un parādīs, ka mums un nevis mūsu apspiedējiem ir taisnība? Mēs taču nespējam turēties pretī šim lielajam vēstures ratam. Tā vien liekas, tas mūs samals. Bet mēs ticam, ka Dievs var sacīt savu vārdu, un viņš to sacīs. Un tad, kad viņš to sacīs, tad pasaule sastings izbrīnā un šausmās, jo viss mainīsies līdz nepazīšanai. Redziet, šis nelielais atmaksas aspekts bija arī tas, kādēļ senajā baznīcā ilgu laiku Jāņa atklāsmes grāmata netika tā īsti līdz galam pieņemta. Veselās lielos baznīcas apgabalos par šo grāmatu mēdz sacīt, ka tā īsti līdz galam neatbilst kopējam kristietības garam. Ja jūs saprotat, lai cik mēs gribētu iedvesmot cilvēkus ar to, ka viņiem pastāstīt, ka jūsu apspiedēji reiz kritīs, ir tik sarežģīti to pastāstīt tā, lai neiznākt, ka mēs vienkārši vēlam ļaunu tiem, kas domā savādāk nekā mēs. Bet lai kā tas arī būtu, šādai pasaules gala gaidīšanai ir divi aspekti. Tātad viens ir, ka cilvēkos ir liela nomāktība un dvēseles izmisums. Un otrs aspekts ir, ka cilvēkos ir vēlme ātrāk redzēt sabrūkam to, kas mums šobrīd liekas aplams un sāpīgs. Tātad pasaules gala gaidīšana, un to es gribētu, ka mēs šovakar atceramies. Pasaules gala gaidīšana vienmēr liecina par izmisumu. Par izmisumu, kurš kādā brīdī pāraug jau arī dusmās. Un tieši tāpēc te vairs nedarbojas nekādi racionāli argumenti. Cilvēku, kurš ir ieņēmis galvā, ka šobrīd Antikrists ir mūsu vidū, un mums ir jādara viss iespējamais, lai to iznīcinātu. Tur nedarbojas vairs racionāli argumenti. Pat ne Bībeles tekstu kaut kāda dziļāka nopietna pētniecība. Jo stāsts jau nav par sapratni. Stāsts ir par emocijām. Stāsts ir par to, ka ir tik grūti, ka aizmirstas viss pārējais. Un vienīgā mana cerība ir, ka Dievs teiks savu vārdu. Tāpēc mēs jau varam tā pašausmināties par dažādiem novirzieniem kristietībā, par dažādiem cilvēkiem, kuri uzskata, ka situācija ir tik slikta, ka ir pieļaujams darīt visbriesmīgākos noziegumus Dievu vārdā, lai ātrāk panāktu pasaules piepildījumu. Mēs varam par to pašausmināties, pabrīnīties, bet ziniet, mēs darītu daudz labāk, ja mēs saprastu,
ka situācija, acim redzot, patiešām ir nelāga. Ja mūsu paziņu vidū ir kāds vai kādi, kuriem šī pasaules gala tēma, šie dramatiskie apokalipses stāsti, sāk kaut kā kļūt īpaši tuvi, un viņi sāk īpaši par to domāt. Mums ir svarīgi saprast, tas nav racionāls process. Un tas patiesībā ir kādas dvēseles sauciens pēc palīdzības. Tādu cilvēku nevajag censties pārliecināt, ka īstenībā nav pamata tā domāt, ka ir citi argumenti, jo racionāls lietas šeit nedara. Nedz arī vajadzētu tādu cilvēku izsmiet vai kaut kā pazemot un sacīt, ka viņš neko nesaprot. Bet mūtu jāmēģina nostāties līdzās tādā ziņā, ka saprast, šajā pasaulē mēs dažkārt sajūtamies tik nevarīgi paust savu izpratni. Tik ļoti mēs jūtam, ka laiks iet uz priekšu un mēs netiekam līdzi. Tik ļoti mēs nemākam pārliecinošā veidā aizstāvēt to, kas mums liekas svarīgs, tā, lai mēs justos sadzirdēt, lai mēs justos iekļauti pārējos procesos, ka vienā brīdī mums atliek gaidīt vairs tikai uz Dievu, kā mūsu lielo atriebēju, kurš nezinām iemeslu dēļ patiesībai ļauj šobrīd palikt apslāpētai, lai tomēr reiz ar skaļu eņģeļu bazūni, lielo tauri, visus pamodināt un parādīt, ka mums bija taisnība. Vēl savādāk to var pateikt, pret pasaules gala sajūtu palīdz mīloša otra cilvēka klātbūtne. Pret to palīdz dziedinošu sarunu, kuras mērķis ir parādīt to, ka Dievs patiešām valda, ne jau reizēm, nevis atsevišķās vietās, bet vienmēr un visur. Pasaule tiešām ir netaisnīga, bet cauri cīņām un kļūdām tā tomēr virzās pretī Dieva noliktajam mērķim. Un pasaules gals, kā mēs to daudz reizes jau šeit esam uzsvēruši, Bībeles izpratnē nav nekas negatīvs. Tas ir pozitīvs jēdziens. Šis gals ir gala mērķis, piepildījums. Tā jaunā debesis un jaunā zeme, kur valda taisnība un mīlestība. Tas ir, kas ir gals. Tas ir, kas ir mērķis, kam mēs ejam pretī. Jā, daudzām lietām pa starpām ir un būs vēl jāmainās. Daudzas lietas negribēs mainīties un vienalga tām būs jāpieliek punkts. Un patiešām tā būs, kā Atklāsmes grāmata to saka, ļaunums aprī pats sevi. Bet mēs zinām, kam šī pasaule pieder. Un mēs zinām, ka kādā brīdī mēs varēsim sacīt, ka beidzot tā ir kļuvusi tāda, kādu Dievs to ir gribējis redzēt. Tāda, kāda tā patiesībā var būt, ja realizē savu īsto potenciālu. Bet visas tās cīņas, tie dramatiskie notikumi, tie jau laika ziņā atrodas pirms šī pasaules piepildījuma. Tā ir cīņa pār to, lai šis piepildījums atnāktu, pienāktu. Nu, līdzīgi kā mēs tēvreiz lūkšanā katru dienu lūdzam, tēvs, lai nāk tava valstība. Mēs nelūdzam pēc briesmām un sabrukuma, mēs lūdzam, lai beidzot briesmas un sabrukums tiek aizstāts ar Dievu klātbūtni. Tāpēc mums kristiešiem ir jāsaglabā optimisms un cerība. Mēs dzīvojam laikmetā, kurā cilvēki jau tiek mērtiecīgi sētas bailes. Viņos tiek ļoti mērtiecīgi veidota sajūta, ka viss ir slikti, viss ir nepareizi. Jo ar tādiem izmisušiem cilvēkiem ir ļoti viegli manipulēt. Ir ļoti viegli viņiem parādīt virzienu, kurā viņi var izglābties. Bet apokalipses teksti, mums nedod pamatu sacīt, ka viss ir slikti. Šādas domas mūsu prātos sēj tie, kas grib panākt sev vēlamās pārmaiņas.
Varbūt pat tie, kas grib apturēt tās pārmaiņas, par kurām mēs šeit runājām, kas ved pretī lielajiem mērķiem. Dievs šo pasauli nav atstājis. Ceļš vienmēr ved uz priekšu. Dievs neatstās ne mūs, ne savu baznīcu, ne arī šo pasauli. Šīs pasaules dēļ Kristus ir nācis. Un kā apustulis Pāvils to skaisti saka, nekas mūs nevar šķirt no Kristus mīlestības. Ne augstumi, ne dziļumi, ne spēki, ne varas, ne tagad, ne nākotni. Neviena radīta lieta. Un tāpēc mums nav jādzīvo ar bailēm. Un ja kāds mūs biedē, tad jāsaprot, ka viņš ir nobijies. Un jāmēģina palīdzēt un jāmēģina saprast, ka pasaules gals ir kaut kas, ko mēs gaidam ar prieku, par kur atnākšanu mēs cīnamies, apkarojot netaisnību, maldus, apspiešanu, naidu, lai kļūtu redzama Dieva mīlestības valstība. Bet ja mēs sirdīs jūtam drūmas, dusmīgas un atriebīgas notis, savās sirdīs vai citu sirdīs, tad iekļausim tās īpašā uzmanības un mīlestības lokā. Ja vēlreiz sacīšu tikai un vienīgi Dieva klātbūtnes un mīlestības saskatīšana un piedzīvošana, ir tā, kas ļauj cilvēkam pastāvēt un izturēt. Un nonākt pie sajūtas, ka šī pasaule nav vieta, kuru gribas redzēt ātrāk sadaga mugunī beidzot. Nē, šī pasaule ir vieta, kur gribas dzīvot, jo šajā pasaulē Dievs mūs ir aicinājis, un šajā pasaulē viņš mūs sastop. Šī pasaule ir vieta, par kur ir vērts domāt labas domas, cīnīties, Jā, cīnīties ar maldiem un netaisnībām, bet cīnīties tieši tāpēc, ka šī pasaule ir tā vērta, un tajā var notikt daudzas ļoti, ļoti labas lietas. Āmen.